sagaidītajā naktī. Uzsākti Rīgas centrālās dzelzceļa stacijas arku montāžas darbi, un manu sarunu pievienojas Andis Linde. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau tad jautājums, kā noritēja šīs nakts darbi, un šobrīd mēs te aiz muguras jau varam vērot šo te konstrukciju, kas ir nu arī visai iespaidīga ne tikai pēc izmēra, bet arī pēc svara. Jā, tad mēs uzsākām, ja mēs esam līdz šim darbojušies vairāk ar dzelzceļa konstrukcijām, un te visapkārt var redzēt jau diezgan nozīmīgu progresu, tad iepriekšējā naktī, un tas bija nakts darbs tamdēļ, ka mums ar šo te šobrīd Baltijā vislielāko celtni, kas ir vairāk kā 350 tonnu celtspēju, mums nācās griezt to kravu tā, ka virs tā perona, kas šobrīd darbojās, un, protams, tur bija evakuēti visi cilvēki un atslēgta strāva kontaktīklā un novietojam tātad šajā vietā šo te arkas pēdu. Kopumā mums šajā dienvidu, stacijas dienvidu pusē būs 8 tādas. Ja? Teiksim, šeit mēs varam redzēt tātad šī te dienvidu puses konstrukta izbūve. Mēs novietojam šo te arkas pēdu, kā mēs to saucam, un tālāk jau rudens gaitā mēs arī izbūvēsim šīs te 3D metāla konstrukcijas, kas būs jumta nesošās konstrukcijas, un nu, pat pēdējā iespējams nākamā gada sākumā tiks pabeigt. Konstrukcija ir liela, gan izmēra, gan svara ziņā. Visi tādi savienošanas darbi notiks tepat uz vietas. Jā, tātad mēs šī konstrukcija tika atvesta no Itālijas ražotāja, šeit pat uz vietas sametanāta no vairākiem gabaliem vienā, jo šo te milzīgo konstrukciju, kas ir vairāk kā 40 tonnas, ar celtni tā vienkārši pa būlogu mar nevar pārvietot, tāpēc mums bija speciāli tāda pašgājēja modulārā iekārta, kur mēs tajā būlokuma daļā, kur mēs tās metināšanas darbas veicām, mēs uzkrāvām, un tā tika atvesta uz šo te vietu, kur varēja viņu piekabināt pie celtņiem. Pats sākuma cēliens ir ar 2 celtņiem, kas ir arī tāda diezgan reta, jo tas svars pār pa 40 tonnām ir pietiekami iespaidīts. Mums vajadzēja nopozicionēt šo te milzu konstrukciju tādā veidā, ka tātad var pārķert tikai šis te viens. Un tad ļoti veiksmīgi, apmēram 20 minūtēs mēs no tātad statiskas pozīcijas jau to novietojām pareizā, un tad vēl kāds 2 stundas nācās to ievietot un nofiksēt precīzi pēc projekta.